Re, viss ēters ir te! Lai gan mājasēde ir beigusies, pulcēšanās ierobežojumi joprojām ir strikti. Valsts policija uzsākus pārbaudi par Mārtiņa Rītiņa grāmatas atklāšanas pasākumu, lai noskaidrotu, vai tajā noteikumi pārkāpti. Fotogrāfijās no pasākuma redzams, ka pulcējušies vairāki 10 cilvēku. Arī plašākai sabiedrībai zināms personas savukārt maskas lieto tikai apkalpojušais personāls. Plašāk stāsta Māris Klūga. Portālā Jauns LV ievietotajā galerijā redzams, ka Mārtiņa Rītiņa grāmatas atklāšanas pasākuma apmeklēja vairāki 10 cilvēku, tajā skaitā populāri aktieri, bijušās un esošās valsts amatpersonas. Visi klātesošie bijuši vakcinēti vai COVID-19 pārslimojuši, taču ārkārtējās situācijas rīkojums nosaka, ka šobrīd tik un tā publiskajos pasākumos jāvalkā maskas. Jūsprāt, tur bija epidemioloģiski droši? Es nevaru jums atbildēt, jo mēs aizgājām maskās, mums pārbaudīja vakcinācijas certifikāts, un pēc tam, ka bija oficiālās uzrunas, mēs aizgājām projām. Savukārt iespējams pārkāpumus pieļaut citi viesi – valsts prezidenta kancelēs vadītājs Andris Teikmanis un bijusi RBRL vadītāja Baiba Rubesa, kur ir partijas biedre veselības ministram Danielam Pavļutam. Rīkotāji varbūt bija domājuši, kā tas ir bijis arī vēl iepriekš zaļais režīms, kad visi pulcējās bez kaut kādiem papildus ierobežojumiem, bet nu, jā, varētu būt, ka tur arī bija pārkāpumi. Ja visiem arī vakcinētiem bija nepieciešams maskas. Nu, ja tas tā ir, tad es nebūšu ievērojis, par to es atvainojos. Ir kā ir, tu nav ko fotogrāfijās jau viss redzams. Vienā fotogrāfijā redzams arī Stradiņa slimnīcas COVID-19 nodaļas virsārsts Kārlis Rācenis. Viņš stāsta, ka pirms pasākuma bija ieradies uz privātām pusdienām 6 cilvēku sastāvā. Taču, kā sākusies grāmatas atklāšana, devies prom. Tad savā rīcībā neko... Nu, teiksim, nekā, kad vajadzēja, nu, tas ir viens no tiem aspektiem, kāpēc es arī devos projām, kāpēc, kad, nu, es jūtos nērti, ka tur netiek viltas maskas un tie respiratori, un tāpēc arī devos projām no tā, nu, jo tur arī tā telpa bija, nu, nebija šausmīga liela. Es domāju, ka es neesmu neko pārkāpis, ne. Mārtiņš Rītiņš stāsta, ka grāmatas atklāšana bijis privāts, nevis publisks pasākums. Uz norādi, ka tādā gadījumā noteikumi pieļauj nevairākā 10 cilvēku pulcēšanos, Rītiņš atbild, ka restorāna Vincents platība atļauj uzņemt 34 viesus. Bet tad tie bija restorāna apmeklētāji? Nu, vienā ziņā tas bija. Tā jā, privāts pasākums un restorāna apmeklētāji. Mēs ēdienu viņiem devam un dzēra vīnu, jā. Mēs to visiem stāstīju, lai tur savu distanci. Mēs visiem stāstīju. Bet to, ja kāds neievēro? Nu, es jau celīt iedev viņam. Rītiņš arī uzskata, ka telpas bijušas pietiekami plašas, lai 34 cilvēkiem tajās būtu droši. Vai pārkāpumi bijuši, soli noskaidrot valsts policija, kas uzsākusi pārbaudi. Māris Klūgainis, Kupšs, Latvijas televīzija.